Re, viss ēters ir te! Visas ģimenes, kurās aug bērns ar īpašām vajadzībām, šajā nedēļā gaidītas Rīgā Sēlpils ielā. Tur centrs Poga rīko rehabilitācijas nedēļu. Tās laikā notiek gan dažādas aktivitātes, gan izglītojošas lekcijas. Šodien bērni iepazina arī četrkājainos kanis terapijas speciālistus – suņus. Turpina Aija Kinca. Šie Pireneju kalnu suņi Latvijā ganāmpulkus nesargā. Barbija un Aura ir māsas. Viņu darbs ir ne tikai iepriecināt bērnus, bet pat palīdzēt viņiem mazināt muskuļu spazmas un atslābināties. Savukārt Toms un Eģus ir brāļi, dvīņi. Kad Eģus neatrodas ratiņkrēslā, viņus jaucot. Un citi mūs neatšķirpot. Kā tad jau var sajaukt? Nu, mēs tikā smaidam. Un tad nevar atšķirt, kurš. Puikas ir no Gulbenes un iespēja paciemoties Pogā un satikt trīs lielos suņus sauc par lielisku. Ņemt uz mājām, ja māma ļautu. Tik mīksts, ka gribu ņemt mājās. Ļoti forši. Ir tāda kā sajūta, ka nu, svētku diena, jā, tāda forša. Suņu saimnieks, kura mīluļi rehabilitē gan bērnus, gan seniorus pansionātos, uzskata, ka kanis terapija joprojām Latvijā nav novērtēta. Tas ir fantastiski, ja teiksim, bērns, kurš līdz 6 gadiem nerunā, tas, protams, nav katra reize, bet ir brīnumi gadījušies. Pēkšņi sāka runāt ar suni. Bērniem spazmus samazinās. Ja? Veciem cilvēkiem ir tā, ka viņi saka, kad jūs atkal nāksiet pie jums, mēs vairs negribam tur, mēs gribam ar tiem sunīšiem. Visu nedēļu Pogā notiks pasākumi bērniem un vecākiem. Aicināts ir katrs. Viņa vienmēr ir bijusi fokusēta uz visām ģimenēm, kurās aug bērniņš ar kustību traucējumiem. Tāpēc aicināti, jā, mums, protams, ir arī mazie Pogas pacienti, bet jebkura ģimene, kura vēlas piedalīties svētkos, laipni aicināti. Rīt mums ir diena vecākiem, kur mēs lutināsim mammas un tētus. Savukārt piekdiena ir īpašas aktivitātes jauniešiem tieši tā, ka visi jaunieši arī laipni aicināti. Aija Kinca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.